Re, viss ēters ir te! Komersantu piedāvājumus par sašķidrinātās dabas gāzes termināļu būvniecību Latvijā vērtēs līdz rudenim. Proti līdz 31. augustam neatkarīgo ekspertu grupai būs jāiesniedz valdībai padziļināts izvērtējums par diviem projektiem. Gāzes termināli jūrā pie Salkrastiem, ko varētu attīstīt akciju sabiedrības Kulta LNG terminālu, un termināli Rīgā, ko piedāvā Sijā Kundziņsalas dienvidu projekts. Plašāk stāstīja Kozins. Latvijas enerģētiskā neatkarība atkal nonāca valdības dienas kārtībā. Ilzes Indriksons vadītā ekonomikas ministrija prezentēja informatīvo ziņojumu par saņemtajiem sašķidrinātās dabas gāzes termināļu projektiem. Līdz šim ministrija ir veikusi tirgus izpēti. Šis darbs bija jāveic mēneša laikā. Tas nav pietiekoši, lai varētu pieņemt lēmumus. Arī izvērtējumā parādījās ļoti daudz jautājumu, kurus nevar izvērtēt no tās informācijas un arī laika ierobežojumu dēļ, kas bija iedots. Un noteikti svarīgi ir vērtēt tādus aspektus, kā sabiedrības veselības un drošības nodrošinājums, tieši arī civilās aizsardzības nozīmē visas drošības jautājumi, arī ietekmes uz vidu novērtējuma procesa, iespējamība un ilgums, garums, arī faktiski būvniecības termiņu vērtējums. Nav mazsvarīgi arī nacionālās drošības jautājumi, kuri saistīti gan ar projektu finansētājiem, gan ar potenciālajiem īpašniekiem. Līdz ar to valdība nolēma, ka vēl līdz šā gada 31. augustam iesniegtos piedāvājumus padziļināt vērtēs neatkarīgo ekspertu grupa. Indriksona norādīja, ka ekonomikas ministrija neizvēlēsies konkrētus cilvēkus, bet gan uzņēmumu, kuru uzdevums būs nodrošināt ekspertīzi. Ministrija nesludinās konkursu, lai meklētu šo uzņēmumu, bet gan izvēlēsies to paātrinātā kārtībā. Iepriekš ziņots, ka termināļus piedāvāts attīstīti Rīgā un jūrā pie Salkrastiem. Starp piedāvājumiem esot gan tādi, kas ir gatavi attīstīt projektus bez valsts atbalsta, gan tikai ar valsts atbalstu, piemēram, iepirkumu garantiju veidā. Indriksona gan iepriekš paudusi, ka Latvijā sašķidrinātās dabas gāzes termināls būtu jātīsta, ja tas notiek uz biznesa principiem, valstī neuzņemoties nekādas ilgtermiņa saistības. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.